Re, viss ēters ir te! Ar koncertu šo sestdien, 12. novembrī, Rīgā grupa Da Gamba noslēgs savu koncerttūri Vivaldi Rocks. Un par šo noteikti grandiozo tūras finālu vairāk jautāsim pašiem mūziķiem. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt studijā. Apusē. Kāda tad ir bijusi reakcija uz jūsu tūras koncertiem? Kā pieņēma jūs? Tī ir labi, man liekas, ne? Nu, tas, jā, ļoti smuk. Ļoti pieklājīgi. Ļoti pieklājīgi sanāca koncerts, jo bija plānota, man liekas, ka seši, beigās bija desmit. Jā, jā. Jo mums bija trijās pilsētās divi. Cēsīs bija divi, Jelgavā bija divi, un tagad sestdien mēs bijām Liepājā, kur arī bija divi. Vai tas ir tā kā pēc tā skatītāja, klausītāja pieprasījuma? Jā, un abi pilni. Nu, tā kā cilvēki tiešām ļoti ieinteresē. Bet redzējāt arī kaut kādu tādu brīdi, ka nu, jūs esat tie, kas to klasisko mūziku, man liekas, atnes tuvāk. Nē, man ļoti patīk. Jūs atnesat viņu tuvāk tam vienkāršajiem klausītājiem, pie kuriem sevi pieskaita arī es, bet nu, ne jau tā, ka mūzika būtu vienkārši ļoti skaista. Vai bija arī tādi, kas nāca un mazliet viebās? Vai esat arī ar tādu reakciju? Protams, vienmēr ir kādam, kas, kam nepatīk, bet tas, es esmu pagājušajā tūrē, bija viens incidents moments, kad viena sieviete bija nopirkusi disku jau pirms koncerta, un pēdējā skeneru laikā viņa asarām acīs izskrēja ārā un atdeva disku. Dodiet man naudu atpakaļ, es saprotu, kā var Beethoven. Tā kā, ja viņa skatās, mēs ļoti atvainojamies. Jā, sorry. Ļoti žēl, ka tā sanāca, bet ir arī. Ir tāda arī. Dinamiski diezgan tāda nu, reakcija. Jā, nu galvenas lieta, kā saka, starp citu, jūs nu pat bijāt Maskavā un uz Krieviju dosieties vēl koncertēt. Jā, mums bija Doma muzika, Svetlanovskī zāle, koncerts ar lielā teātra orķestri un 100 cilvēku kori. Nu, tās diezgan vērienīgs koncerts, un tur gāja izcili vienkārši. Un kā jūs uzņēma? Fantastiski, es nezinu. Ārkārtīgi labi. Īstenībā ar Latviju ļoti cilvēks salīdzināt. Latvijā mums parasti uzņem ļoti pieklājīgi, kā Valters teica, ļoti forši. Nu, tur bija pilnīgs vājprāts. Ļoti pieklājīgi mums uzņēma, jā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka kliedz un pieklājīgi. Klaudēja ārkārtīgi. Fanis meta kaut ko uz skatums? Jā, nāca par Daiņu dabūt autogrāfu koncertu laikā, tas bija interesanti, nekas tās nav bijis. Jo mājas, ka Krievija ir tā, ka tā zāles ir tik lielas, ka viņi liek, ka viņi domā, ka netiks pie tiem mūziķiem nekādi, un viņi mēģina noķert to brīdi, vienkārši nāk klāt un dabūt autogrāfu koncertu brīdi. Bet Krievijā arī tāda ļoti sirstīga ir, man liekas. Tur aizbraukt, tomēr ir. Nu, jā, ir, tā ir. Vienkārši. Tieši tā. Par 12. datuma listās, tad kāds tad būs Vivaldi Rocks noslēguma koncerts? Noslēguma koncerts būs, es nebaidīšu, šī vārda vispār būs tāds iespaidīgākais visādā ziņā, kāds mums jebkad ir bijis koncerts. Un būs viesmākslinieki, mūsuprāt, labākie dziedātāji un vēl viss kaut kas, kādu šobrīd neteiksim. Nē. Tiem, kas atnāks, tie redzēs, jo arī īstenībā tas, kad tam jābūt, ir arī pārsteigumi, negribās, lai cilvēks mums tam tikai jau zina. Un tā. Tā kā, nu, katrās... Oh. Mēs ļoti atvainojam, mēs visies pārtraucamies. Brīnišķīgi! Bet mums bija otrgan dzimšanas diena, mums ir šāda tradīcija, ka mēs katru dzimšanas dienu tā kā nesam kafiju. Jā, Ivars Belka, Latvijas televīzijas ģenerālprodukters. Vadītājs, un tās ir mūsu kūciņas un mūsu marketing vadītāji. Tā kā, lai jums labi dzimšanas. Wow! Es varu visu ņemt viņus? Tas ir tev, Baini. Jā, paldies! Paldies! Mums ir vēl. Tieši nesanāca kafiju iedzert. Wow. Jā, tieši, vai ne? Jā, re, kā jums sanāca svētkiem. Mēs varbūt biežāk parādījums šodien televīzijā. 62 jau diezgan cienījās vecums, jāsaka. Jā, cienījās vecums. Jā, piemēram par kulkām. Apvienojam. Labi, paldies. Fija? Mīļie kolēģi. Vai es labprāt, arī es gribu to ar meleņu virsiņu. Paldies, paldies. Meleņu virsiņa. Tas smuk noti šeit, lai visi. Paldies. Ideāli. Visiem ir. Jā, tagad laikam to dziedāt. Tagad dziedāsim. Dziedās, Čels dziedās. Nu tad kaut ko Latvijas televīzijā. Ģenerāla direktors vēl staigā, viņš parasti tā pelna ļoti tā par to koncertu. Ēteriski. Par to koncertu, jā. Īstenībā, kas būs vēl īpaši, iznāk disks tieši, un tas ir, šis koncerts ir nu jā, nevar redzēt droši vien. Šis disks ir, tātad šis koncerts ir šī diska prezentācijas koncerts. Beidzot, viņš ir klāt un būs tabūnams. Brīnišķīgas ziņas. Un mēs uzreiz dāvinam. O, oh, super, paldies. Kūkas un disks. Jā, kūkas un disks. Es nokļūs rožudārs. Labākā pirmdiena, man liekas. Bet tātad 12. datums, grandiozs noslēguma koncerts un arī diska prezentācija. Jā.
tad vārds jums, nu, varbūt Latvijas televīzijai par godu, vai vienalga, kā jūs to Šis to, būs Veltījums Latvijas televīzijai, sakarā ar to, kā ar ziema. Veltījums arī ziemai. Kaut ko pilnīgi pretēji vasara. Jā, tieši tā. Valdīja vasara vētra. Thank you.